Ziemas sporta karusels sāk iegriezties. Tajā neiztikt bez viena no vizuāli skaistākajiem sporta veidiem – trampolīna lēkšanas. Rīt medaļas sadalīs mazā trampolīna disciplīnā. Visa uzmanība pievērsta Japānim ar Jojuka Bajaši. Īpaši brīdī, kad trīskārtējais olimpiskais čempions polis Kamils Stohs dziedē potītes savainojumu. 25 gadus vecais japāņu talants Kobayashi un pat uzvarēja 3 posmos 4 trampolīnu sērijā. Slēpot viņš sāka 5 gadu vecumā, bet trampolīnu lēkšanai pievērsēs mācoties pirmajā klasē. Pārliecinošais pasaules kausa izcīņas kopvērtējuma līderis uzsver, ka viņu pamanīs tikai, ja izdosies uzvarēt olimpiskajās spēlēs. Pēc viņa domām zelts Pekinā trampolīnu lēkšana Japānā paceltu nebijušos augstumos. Kobayashi būs divas iespējas – mazais un lielais tramplīns vai dominējošais Japānas iespējas izmantos. Distanču slēpošanā vislielāko uzmanību izpelnījies Norvēģu supertalants Johannes Sklebo. Šo statusu viņš iekaroja iepriekšējās spēlēs Dienvidkorejā, kļūstot par visu laiku jaunāko olimpisko čempionu distanču slēpošanā. 21 gadu vecumā viņš izcīnīja 3 zelta medaļas. Klebo jau 25 gadu vecumā kļūst par visu laiku pasaules kausa izcīņas uzvarām bagātāko distanču slēpotāju. Ar 47 panākumiem viņš ir apsteidzis leģendāro Bjernu Delī. Arī Norvēģis ir ļoti atvērts cilvēks un regulāri dalās ar savu ikdienu YouTube platformā. To viņš dara, lai sabiedrībai pavērtu priekškaru uz to, ar ko nodarbojas slēpotāji ārpus sacensībām un treniņiem. Ģimene pār visam, Johannes uzskata, ka tieši ģimene ir panākumu atslēga. Klebo uz slēpēm ir kopš 2 gadu vecuma, Norvēģa tēvs Hakons ir viņa menedžeris, bet vectēvs ir Johannes treneris. Intriga Klebo gadījumā ir, vai viņš pārspēs Pjončanā iespēto un izcīnīs vairāk par 3 zelta medaļām. Pavisam noteikti tāds ir mērķis.